šobrīd ir tā, ka daudz cilvēku strādā no mājām. Ja? Un es gribu pastāstīt, kā to darīt ergonomiskāk. Jo, nu, sēžot 8-9 stundas mājās pie neiekārtotas darba vietas, var rasties visādas problēmas. Un mans uzdevums ir tās novērst. Jā, Armand, mēs sēžam. Ja? Nu? Un mēs sēžam attiecīgi tā, ja tev ir dators, pie kur tu strādā. Kā? Ja? Mēs sēžam tā, lai skatiens ir precīzi pirmā līnijā, teksta pirmā līnija. Ja? Jā. Vislabākā poza mugurkaulam ir 135 grāda nedaudz uz atpakaļ. Jā. Tas atslogot diskus jostas daļā. Mugurai jābūt ir pie krēsla. Tieši tā ar man pie krēsla. Pēdām ir jābūt uz zemes. Jā. Ja? Ja nevar aizsniegt, tad vajag palikt apakšā kādu grāmatu. Rokā melkoņos 90 līdz 100 grāda, tad brīvi. Ja? Pelītē okay. jābūt ir zem. Plaukts. Šādu nevajadzētu nekur atrast tāds. Tas varētu radīt tāpus. Plecu joslā un rokās arī savilkumi. Jā, nu lūk, tas ir tas, kam jāpievērš uzmanība. Tā tas apmēram izskatās arī pie stāvgalda tieši tie paši principi par rokām. Redz kā? Jā, jo un tagad es parādīšu materiālu, kā tomēr tas realitātē notiek. Šeit cilvēks sēž, viņš strādā. Viņš ir sākumpis, viņam ir jūstas daļa saspiesta. Pēc tam varētu sapalt gan muguras lejas daļa. Pasies, cik ļoti nepieciešams ir brilles šim cilvēkam. Viņš neredz, jā. Viņš pieliecās, monitors vispār ir lejā, te viņš iekārtojās. Nu šitā nevar atveglot muguri. Es domāju, kā es saliek vienu, zin kā foršu sajūtu reizi. Nu jā, foršu, jā, tāpēc, ka nu, īsu mirkli. Uz īsu mirkli? Jā, īsu mirkli, jā. Šeit arī, ja tu neatspied muguru, tad pēc tam tā mugura sāp. Tas nav iespējams, jo te dators man ir augšā, o, šī ir man mīļākā pauze. Tā tu iemiedzi? Šādi es lasu savas grāmatas. Briesmīgi. Bet tu tagad rādi, kā nevajag, vai ne? Nu, principā jā, kā notiek rādi, tas ir spiediens uz kakla skriebeļiem, pasliktinās redze. Skausts, ja, momentāli, jā, tad atkal viss tās vecās labās galvas aps. Nu, šeit arī var iekārtoties rotācijā, lasīt grāmatiņu. Nu, tās ir tās reālās pauzes, kādas patiesībā notiek dzīvē, jā. Es vienkārši saku, labāk no viņām ir izvairīties. Tu kaut kur sevi saskatīji, koļ, līdzībās? Nu, kaut kādās pozīcijās. Šī man mīļākā pozīcija. Šī pat ir ieteicis, šī pat ir okay. Nu, kaut kas ir kaut kas, jā, kaut kāds gulds elementi, ja kaut kur atlaidies es. Tad, kad sākās skautings un jāskatās daudz spēles, tad jā. Jo, principā, normāli būtu, ka tu skaties skautingu un arī koncentrējies šādi, bet zini kā, nu, visu dienu staigāt, vai ne? Tu atlaidies, nu, paskatīsimies. Bet tad jau tu vari nēst uzmanīgs vairs, ko? Nu, tad, kad tu pildi jau konkrēti epizodes jāatlasa. Tad tu nu, apsēdies tā kā īstenībā bija parādīts arī bildē pie galda, jā. Un tu konkrētai cauri, bet ir tas sagatavojušais darbs pirms, ja? Tad, kad atgulies dīvainā, vienkārši paskaties spēli, jā. Neaptur, neizgriez. Nu, ko kāds padom? Jā, mēs no sākuma sēžam kārtīgi, ja? Bet jā. Es saku, kā 8-9 stundas tev jāsēž. Nu, sēžam kārtīgi, pēc tam būs problēmas. 101 problēmas varētu uzskaitīt. Ko es gribēju izskrit no galvas? Ja pēc 10-15 minūtēm cilvēks patiesībā sāk ieņemt šīs pauzes. Tas jāatcerās. Un tiem, kas strādā mājās pie datora, lai izkustētos no rīta, lūdzu piepildiet pudeli ar ūdeni, nolieciet pie darba klāt pie datora un dzeriet. Tas būs tas, kas jūs vienkārši piespiedīs celties un iet uz labierīcībām. Jo citādā cilvēki sēž, viņi sēž un tad viņiem pēc tam galva, mugura, viss pārējais. Vēl es varu ieteikt vingrošanas bumbu, sēdiet uz bumbas, tas atslogos mugurkaulu. Un vēl, protams, stāvēšanas galds arī ir tāda opcija. Stāvēšanas galds? Jā, tagad es tas ir tā kā tu tagad stāvi jā, galda. Jā, to var darīt tā 20 minūtes pastāvi, 8 sēdi, 2 kusties. Es tiešām gribu aicināt cilvēkus padomāt par to, kā jūs sēžat. Man darba pilns rokas. Jā. Tāpēc sēdiet kārtīgi, atcerieties par ūdeni, domājiet par sevi, kustaties. Jā. No mans viss, kungi. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv! Ja tev patīk šis video... Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk!